be your name. Bet mēs esam domājuši tā, kā vakar mums mācīja te cilvēki no Teksasas, mūsu māsas un brāli. Have we thought about it, how our brothers and sisters from Texas taught us yesterday? Pārdomāt. To think over. Katru vārdu. Every word. Tas nozīmē iesēt sevi. It means lai šis vārds laiž saknes. To plant inside myself so this word bet could vispirms šīs sēklas ir jāatdala priekš sevi. Give roots, but this seed needs to be separated from the beginning. It is something special. Zini, tu vari kaut ko paņemt roku un izmest ārā. You can take something and just throw away. Reizēm tu pat var pērles izmest laukā. And sometimes you just tu var pievērst uzmanību. You can throw out diamonds or pearls. Kad mēs zinām svētīts, lai top tavs vārds. When we say blessed be your name. Tas nozīmē, ka tu saki, es lai tavs vārds top atdalīts priekš manis. Lai viņš top atdalīts. Let your word be separated from for me. Tas nozīmē faktiski atdalīts. That means blessed means separated. Kaut kas augstāks par visu citu, lai tas. And let it be higher than anything else. Tas nav tāds vārds. Svētīt nozīmē, ka man no debesīm birs kriņģelīši. And blessing doesn't mean that something dollars or some blessings pour out on me. Tas nozīmē atdalīts šis vārds. And blessed means separated. Un ja mēs skatāmies vārdu, tas ir tā ir sēkla. And if we look at the word, it is seed. Es tagad nelasīšu visu to rakstiet, bet mēs zinām, ka Jēzus stāsta līdzi par to, kas ir sēkla. And Jesus tells this un par šīm about this parable about seeds. Un tur ir teiks, ka bija dažādas zemes. And it was said that there were different soils. Mēs atbildam par zemi. We are responsible for the soil. Bet sēkla ir šeit. But the seed is here. Šī dārgumu kastīte. This dārgumu. Is treasure box. Pilnas lapiņas ar dārgumiem. Full pages with pilnas treasures. Pilnas lapiņas ar sēklām. Full pages with the seeds. Un ja tu viņus atdali un ieliec savā sirdī. And if you separate it and put it inside your heart. Un savā prātā. And in your mind. Ar visu savu sirdi, ar visu savu prātu, ar visu savu spēku. With your heart, with all your mind, with all your strength. Tad uzdīg šīs labās sēklas. Then these good seeds will grow. Un augļi tavā dzīvē. And fruit will come into your life. Vārds ir sēkla, kas tavu dzīvi maina. The word is the seed that changes ne tas, your life. Ne tas, ka tu vienkārši tu atnāks tev un sēdēs tāds un paliks svēts. And it will not happen so that you come and sit bet here and suddenly you become holy. Kaut kam, un tāpēc tu kļūsi svēts. Or you come and touch something and you are holy become. Bet ja tu pienāk šeit pieskarsies šim krustam un domās par Kristu un viņa vārdu. But if you come and touch this cross and you think about Christ and his word. Jā, tad tavu dzīvi mainīsies. Then your life will change. Aizies bailes. The fear will go away. Dieva vārds apsola, kad viņš ir paņēmis visu tavu nespēku, visas tavas slimības, viņš ir paņēmis. The word says that he has taken all your weaknesses, all your fears. Viņš ir paņēmis. He has taken it. Tu domās par to. You will think about it. Un tu neatlaidīsi šo te vārdu. And you will not this word let go. Un šis Jesaja 54, šis te sēklos, šī te uzdīgs tevi. And this tu pateiksi savai slimībai, nē! From book of Jesaja. Tā nav mana slimība. It will tas rise ir īslaicīgs pārpratums. And this is you will say this tā is not tā ir nezāle, kas uzdīgas is manā ķermenī. Not this is just some misunderstanding my sickness or some situation in my life. Vārds. The word. Svētīs, lai top tavs vārds. Blessed be your name. Un tas notiek šajā te konferencē. Katru gadu mēs vasarā tiekamies, vai ne tikai vasarā, kad mēs kopā ar saviem draugiem, māsām un brāļiem no Amerikas, ka mēs iedziļināmies kaut kādā vārdā, ko Dievs dod. And this is time when we meet every year, not only once a year, but when we come together, and it's also like when brothers and sisters from the United States come, we think of some special word. Mums šis vārds ir jāieņem sevi. We need to take this word inside. Ir jauki pabūt ar māsām un brāļiem kopā un uzēst pusdienas un parunāties. It is very nice to be together and have some lunch, some food. Bet tas tev nemainīs. But that will not change you tas so much. Tas tev dzīvi nemainīs. It will not change your life. No tā nedīkst augļu, nebūs augļu. From that will not be fruit.
Ja vienkārši zeme stāv un tur nesēj neko labu iekšā, kas tur notiek? If the land is empty and you don't seed anything special in it, what grows there? Tas, ko nemaz nevajag sēt, vai ne? There grows that, those things tur that are tur not needed tur nav to seed. Tā, ka viss tāds smuks melns, tā kā asfalts, nav? There is not just black soil. It's Nē? Growing, a lot of growing, a lot is growing. Ja tur neviens neiet, tur neviens neko nedara, tur neviens nobody neko nerod. Nobody grows there, nobody digs there, nobody does there tur anything. Aug? But there still grows. Bet tie nebūs tie augļi, ko tu gaidi. But these will not be those fruit that un mēs you expect. Neņemam šo sēklu, nesējam. And we sometimes we very often we don't take this seed and don't seed. Mums tikai gribētos, lai Dievs visu izdara. We would like for God to do everything. Viņš ir izdarījis. He has done already. Viņš ir radījis mūs, šī zeme. He has created us as soil. Viņš ir devis sēklu. He has given seed. Un viņš atsūta arī mums sējējus, skaidrotājus, rušinātājus. He has sent us also these gardeners and helpers and Tu vari kā zeme atgrūst šo sēklu. You can reject this seed and you can accept it. Un es ļoti gribētu, lai šīs šajās dienās, ko mēs dzirdam, ka šī sēkla mūsos ieiet. And I would like for us to accept this seed which we are receiving this in these days. Sēkla nāk no viņa. The seed comes, good seed comes from God. Labi augļi būs no šīte vārda. And good fruits will be from this word. Tāpēc centies tomēr nākt uz šo vietu gan ar Bībeli, gan ar pierakstiem. Therefore, I encourage you to come to this place with Bible and with your notes. Kāpēc pieraksti? Kāpēc pieraksti? Why should you write notes? Es esmu jauns, es visu atceros. I am young, I can remember everything. Nu, pēc 55 jau vairs tā neatcerās. After 55 you don't remember so good. Tā ir patiesība, es atzīstu. That's true. Bet tad, kad es rakstu, but when I am writing, caur manām smadzenēm vēlreiz iziet caur tas pats vārds, saproti? But when I am making notes, this same word goes one more time through my brains. Un tavs prāts, tava sirds saskaņā ar tiem notikumiem, kas ir ar tev, tu noķer no tā dievkalpojuma kaut kādu vārdu, Bībelē, tu lasi, dažkārt ir pat tā. Sometimes it is even so. Kad tev saka vārdu lasiet. Then somebody says, open, let's open Bible in this place. And you open this place. Un dažkārt tu pat tā kā pārķer lapu, tā kā ne tajā lapā atver. And seems like you miss opened it and tas nav tā patās. In different page opens. Pat šīte it kā kļūdīšanās ir atnest tev ļoti labu vārdu, ļoti labu sēku dažkārt. And sometimes this mistake, if you open in different page and you get some words, some special seed. Pat ja tu sajauc lapiņu. Even if you bet tev open sēklu krā tev rokās. Te ir sēklas. Here are the seeds. Bet mēs nemaz negribam ņemt to sēklu līdzi uz šo vietu, kur Dievs palīdz atdalīt. Mēs arī nepierakstām neko. We don't want to take this box of seeds with us where God separates it and we don't make notes. Bet mēs dziedam svētīts, lai top tavs vārds. But we sing blessed be your name. Nu tad svētī viņu atdalī. Bless his name. Tur ir daudz sēklu, bet tev ir īpašas sēklas jāiešai šodien, lai viņas uzdīk tajā laikā, kad tev vajadzēs. Un augļi būtu īstajā laikā. There are many seeds, but seeds should be planted in a certain time, so you will have fruit in the time when it should be. Un Dievs saka, ka viņš ir apgādnieks tavs, tu zini, ja? And God says he's your provider. Tu tici tam, tu esi dzirdējis tādu vārdu. Have you tu esi kaut kādreiz lasījis, viņš ir tavs apgādnieks. Have you heard it about it? Mums jaunajā paudzē ir tāds, nu, mācītājiem atklāts tāds upes, četras upes. In our church our pastor has a revelation about four rivers. Kas apūdeņo draudzi. Which dod auglību. What gives fruitfulness for the church. Un pirmajā svētdienā mēs parasti runājam par ģimeni. First Sunday of the month we usually speak about family. Mēs meklējam sēklas, kas audzina, stiprina ģimeni. We look for the seeds which strengthen family. Dieva ģimene un tavu ģimene. God's family and your family. Draudzes ģimene. Family of the church. Un otrajā svētdienā, kas ir šodien, second Sunday, which runājam, is today, mēs runājam par upuriem, jo tie ir vajadzīgi. We talk about
sacrifices. Jā, Kristus ir atnesis savu upuri par mums, par mūsu glābšanu, jā. Yes, Christ has given his sacrifice for us, for our salvation. Un par saviem grēkiem tu nespēji samaksāt. And for your sins you are not able to pay. Tu var tikai nākt priekšā un teikt, Dievs, es nevaru pats. You can just come and say, God, I cannot manage this by myself, help me. Bet tu var atnesi viņam pateicības upurs. But you can bring him offering of thankfulness. Trešajā svētdienā mēs runājam par Dieva brīnumiem. Bez kuriem arī cilvēks nevar dzīvot. We talk about God's miracles. Tas ir dzīves Dievs starp mums. That is live God in between us. Un ceturtajā svētdienā. And the fourth Sunday. Mēs runājam par evaņģēliju. We spoke par šo brīnišķīgo vēstu. The gospel. Kuri nedrīkstam aizmirst. Un mēs meklējam sēklas, lai šie vēsts mūsos neaprimst. And we look for the seeds so this good news don't slow down or calm down inside. Lai mums ir augļi tam. So we would have fruit. Un sēklas tiek sētas, lai būtu augļi īpašā laikā. And the seeds are planted or seeded to have fruit in certain time. Šodien es atdalu vienu vārdu priekš tev, šo sēklu. And today I separate one seed, one special word. Tu viņu esi dzirdējis desmitiem reižu. You have heard it for tens of hundreds of times. Bet es domāju, ka ne visiem ir lieli augļi no tā jau, ka tu zini šo vārdu, ja tu viņu neesi īsti izdzīvojis. And I think not everybody gets real fruit just from knowing that you know that there is such word, but you have not lived it through Sakam, in your svētīts, life. Lai top tavs vārds. We can say, blessed be your name. Malachi 3:10. Malachi, book of Malachi. 3:10. Kurš zin tādu rakstvietu? Nu, citreiz negribas viņu lasīt, vai ne? Sometimes it's not we don't want to read it. Bet tā ir brīnišķīga rakstvieta. Bet atnesiet katrs savu desmito tiesu pilnā vērtībā manā klētī. Tā, lai arī manā mājā būtu barība un pārbaudiet tad mani. Pirmā, daži cilvēki dzird šito pirmo daļu. Bet atnesiet katrs savu desmito tiesu pilnā vērtībā manā klētī. Tā. Un cilvēks domā, atkal man tam Dievam kaut kas jādod. Lai viņš manā klētī atnes like we sometimes read, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now herewith, says the Lord of hosts. But sometimes people, when hear it, they say, again I need to bring to God something. Lai viņš piepild manas klētis. Better he es to gaidu no viņa, man tāpēc vajadzīgs Dievs. My house is, therefore I es need God. Es jau nemeklē Dievu, lai man kaut kas būtu jādod viņam. Why should I give him something? Bet, kas ir teikts tālāk? What is said further on? Domā par tām lietām. Skaties uz augļiem. Think about it and look neskaties on the uz Goliātiem. Skaties uz augļiem. Don't look for at Goliath, but look at fruit. Un, tad, kad tu esi atnesis visu to. And when you bring it all. Kad tu esi atnesis. When you have brought it all. Domā pareizi, tad kad tu esi atnesis, tad tu var gaidīt. Tad kad tu esi iesējis, tad tu var gaidīt augļus. When you have seeded, planted, when you have brought, then you can expect. Ja tu nebūsi iesējis, tas augs ne zāles, pašas augs, tās pašas augs. The weeds will grow by themselves. Tad ja mēs atnesam, when we bring, katrs savas desmito tiesu pilnā vērtībā, each of us the tithe in the full amount. Un tad mēs varam pārbaudīt. And then we can Dievu. Can tikai sort of tad mēs varam pārbaudīt Dievu. Check or ja tu to nedari, tu nevar pārbaudīt Dievu. Desmito. Test, jā. Test God. Pārbaudiet tad mani šajā ziņā, then, saka tas kungs Cebauts. And then prove me now herewith, says the Lord. Vai es arī neatvēršu debes logus. If I will not open you the windows of heaven. Un nelikšu svētībai par tiem pilnībā nolīt pār jums. And pour you out a blessing. Kamēr nav atnes desmās ties, tu nevar to nevar to prasīt. While you have not brought your tithe, you cannot ask. Viņš dos tev pēc žēlsirdības, bet tu nevar pārbaudīt. He will bring you by his mercy, but you cannot test him. Bet šeit viņš teica, ka var pārbaudīt.
And he said, you can test me. Un es padzīšu jums palīdzēdams rīgo postītāju kukvēnu no jūsu labības laukiem, lai viņš tos neizposta, un lai koks jūsu vīna dārzā jums nebūtu neauglīgs. Saka tas kungs Cebots 11. 11. Latviešu valodā ir savādāk teikts, bišķiņ, bet te ir that there shall no be room enough to receive the blessing of the Lord, it says. Tas ir tā, ka tev nav vietas, kur pieņemt visu to svētību. In Latvian it says that I will pour out in fullness and Ja tagad šie te cilvēki no Teksas, viņi saprot angliski, viņi paņem šito sēklu sevi. And viņiem tas you notiks. See the people from Texas they understand English and they receive this seed. Amen. Es arī gribu šito. I also want this. Kāpēc tik daudz, ka nav kur sapakāt vairāk? That I have such blessing that I have no room for it anymore. Amen. Lai arī visas tautas jūs daudzinātu par svēt laimīgiem, jo jums pašiem būs lielu labumu un augstu cieņas pilnai zemē būtu. And there in between was, that be pa to kukainu. Yeah. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground. Neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, says the Lord of hosts. And all nations shall call you blessed, for ye shall be a delightsome land, says the Lord of hosts. Tie visi ir apsolījumi. All these are promises of God. Bet tu nevar dabūt šo apsolījumu izbaudīt, ja tu neizdari šos pirmos soļus. Yeah, but you cannot live through or experience this promise if you don't fulfill the first. Mēs gribētu tos augļus, bet mums bieži vien, un tad, kad jāliek tie pirmie solīši, mums mēs kam, bet tu zini Dievs, un es saprotu to vārdu, bet... When we would like to have fruit, but when we need to make these first steps on from our side, then we say, Lord, yes, I understand your word, but you see how I live. Es nevaru atdalīt. You see my situation. Ja es atdošu tev desmito tiesu un vēl ziedoju. If I take away tithe and then offerings. Tad viss, tad viss ar mani. Then it's all. It's over with me. Pēc divām dienām es esmu beigts. After 2 days I'm dead. Bet Dievs saka, trešā dienā es to piecelšu augšā. But God says, I will raise you up in the third day. Uz priekšu. Let's do it. Uz priekšu, ej. Go forth. Izmēģini mani, Dievs saka. Es gribu attiecības ar tevi. Test me. I want to have a relationship with you. Pieskaries man. Touch me. Pieskaries kā šī sieviete, kas bija ar šo asins sērgu. Viņa spraucās cauri un pieskārās. And this lady that one who had this blood disease that she touched the clothes of Jesus. Man tā laime bija pavadot Jeruzalemē. Tur ir tik daudz cilvēku, viņi visi grūstās iet un ja tur tā bija, tad patiešām nebija tā vienkārši pienākt klāt tā, nu nezinu, pieskarties viņam vai nē tam Jēzum, nezinu, kurā vietā lai pieskarās. I was in Jerusalem, I have seen the situation there, how people are pushing each other there and how it feels. And it was not that easy that you just come and should I touch or should I not? Which place, yeah. Nē, viņai bija jālaužas cauri un... She had to make pieskārās. Some effort to reach. Lauzies cauri savām bailēm, pieskaries. And pieskaries tam vārdam. Break through your fears and touch this word. Trešā dienā viņš augšām cels. He will raise you up. Pat ja tu mirsi. Even if you die. Saproti? Tie brīnumi atnāk tad, kad tu tiecies pie viņa. The miracles come Brīnum when you atnāk, are tu when you reach šeien, for them. Tu saki, Dievs, man vajag tevi. Man ir grūti. Miracles come tu when you come here to the house of the Lord and you say, Lord, I have tough times, I need your help, tu you slāks. Need your miracles. When bet you are palīdzi, thirsty, tev vajag šos augļus. When tu gribi viņus redzēt. Fruit, when you want to seed it. Tu nevar redzēt augļus, ja tu neesi sējis. Saprot? You cannot see fruit if you don't seed. Un tev ir pirmām kārtam jāpateicas Dievam par to, kas tev jau ir. And first of all, you need to be thankful to the Lord for that you have already. Es saņemu šo vārdu. I receive this word. Ir jāpateicās Dievam par visu, kas tev ir, lai cik maziņš viņš ir. And you need to be thankful for to jo the Lord. Jo Dieva vārds saka. For everything that you have, even if it's very, very small. Dievs saka. God says. Kam jau ir, tam es došu. I will give to the one who has already.
Un šodien tu var parādīt ar saviem ziedojumiem, ka tev ir. And by your offering you can tev show kaut kas ir. That you have already Un es something. To pateicos Kungam par to, kas man ir. And I say thank you Lord for the, what I have. Un es uzticos taviem apsolījumiem, kas tik būs vēl. And I trust in your promises which will come. Un es gribu, lai manā namā ir tā, ka visi pārpārē ejoši mērs, lai manai namā ir. And I would like, I want to see in my house that es gribu, lai everything is enough postītāji and fulfilled. Aiziet no mana namā. Let es gribu all the devourers are away from. Un ar šo domu, ieņemot šo vārdu, tev ir jānāk ar upuru šajien. And by receiving this word, you need to come to this place jāgaid, to put offering. Kad viņš uzdīgs. And you need to wait when it will rise up. Tev ir jāplej ar lūkšanām. Lūkšanas ir kā ūdens. You need to water it with your prayers. Tavas gaidas, tavas cerības. Your expectations. Tas visu laiku rušina augsni. It Rauj ārā nezāles. Tas ir šaubas. It takes away all weeds, all tas ir šaubas. Doubts. It būs, takes nebūs, away. Būs, nebūs, un nezāles. Will it be or will not? Rauj ārā viņas. Take away all the weeds. Vārds te apsolījumā. The word. Šī ir dzīvā sēkla. This is the see that is live. Es ļoti novēlu jums šodien paņemt visas sēklas, ko Dievs ir sagatavojis šai trešajā dienā, šai konferencē. And I wish you take all the seeds what God has prepared in the third day of conference. Ko runās vēl Evelīna un Mary? What Evelyn and Mary will speak about. Tās ir sēklas, kuras dos augļus, ja jūs ieliksiet savā sirdī. These seeds will bring fruit if you put them in your heart. Ja nē, šīs sēklas noktīs kaut kur malā un neuzdīgs. And if we put these seeds somewhere aside, it will not grow. Saprot? Par to zemi atbild tu. You are responsible for the soil. Amen. Tagad pateicies Dievam, ka tu esi, ka tev kaut kas ir. Thank you Lord, that I am and I have something. Jo viņš ir šeit. Because he is here. Tu slavēji viņu? Did you praise him? Tu dziedēji? Did you sing? Es gribu tev teikt, vienmēr Dievs, es esmu ievērojis, ko Dievs saka tā. Word of God says so. Vispirms tu cilvēki, tad es, saka Dievs. First you, man, and after me. Bet te pašā laikā Dievs saka, Dievs meklē. Ko viņš meklē? Pielūdzē. And the word of God says also God is looking for worship. Viņš lūdz meklē pielūdzē. He is looking for worship. Tad mēs pielūdzam šeit. Dievs saka, kur ir tie bērni, kas dzied? Kur ir tie bērni, kas dzied? And when we worship him, and when God hears that his children somewhere are praising him, he is looking for them. Where are they? I want to be with them. Tāpēc tu slavē. Viņš ir šeit. If you sang to him, he is here. Un tagad nāc pie šī upurtraukta tā. And come to this offering. Viņš stāvēja blakus, Kristus stāvēja blakus upurtraukam. And as you read in the word that Jesus was standing by the offering. Nelai pārbaudīt, cik tu iedod, bet kā tu dod. It's not how much you give, but how you give. Kā tu to dari? How you do that? Kā ticību tu to dari? With what faith you do it? Vai tu uzticies viņam? Do you trust him? Vai savam priekšniekam, vai savam darba devējam? Or you trust your employer? Vai varbūt kādam tur blatiņam kaut kādam tur? Or some connections, or some clever ideas. What is your trust in? Tas ir viss, ko man kungs liek pateikt šodien. That's what Lord asked me to say today. Come and open windows of heaven and test him. Try him. And lai tavā dzīvē nav postītāji. And let in your land will be fruit and will not be this destroying some destroyer. Nāc ar saviem pienesumiem un desinām tiesām un tās atver debes. And come with your offering and with tithe which opens Amen. The Visi windows varēk, of heaven. Nākam izdaram to, kas mums ir jādara un Dievs darīs tālāk. We can come and do what we need to do and God will do the rest. Halleluja, slavu Tev, kungs. Sarabosidebekes, šitilarabosidebekes, itirabosija.
Sorondodo dobo sidaba ke shi sitira basitia. Sorondoba sedaba ke shi daba di dia loro bo sedaba ke sedaba satai. Sirandaba sidaba ke shi tia loro bo sedaba sitia. Kungs, mēs tev pateicamies par šo vārdu. Mēs tev pateicamies, kungs, par taviem apsolījumiem. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu mums dod ticību. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu mūs pieauguši cilvēks, ka tu mums saki, lai mēs kļūt par bērniem, un mēs šodien, kungs, cenšamies kļūt kā bērni, ticēt tev. Kungs, arī savos grūtumos, arī savās tumšajās ielajās, arī savās prieka dienās, kungs, mēs uzticamies tev. Kungs, mēs cenšamies. Mēs cenšamies, jo šī pasaule un šīs pasaules gars mums grib atņemt šo ticību. Kungs, jo viss apkārt, viss ir pilnīgi otrādi, nekā tavs vārds saka. Mēs šodien, kungs, ejam pie tevis ar saviem upuriem, ar lieliem un maziem, kādi mums ir, kungs, mēs uzticamies tev. Un lai uzdīgs šīs sēklas, lai atverās debesis virs mana nama, lai atverās šīs debesis, kungs, virs mūsu bērniem, virs mūsu zemes, virs mūsu ceļiem, ko mēs ejam. Kungs, lai izmainās, virs lai atnāk izmaiņas Jēzus vārdā, lai atnāk izmaiņas Jēzus Kristus vārdā. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mums ir uz kam uzticēties. Mēs tev pateicamies. Mēs tev slavējam, tu varnais Dievs un Kungs. Jēzus Kristus vārdā mēs padzinām šīs šaubas no mūsu prātiem. Jēzus vārdā pakot šīs šaubas. Lai pakot šīs šaubas. Mēs atbrīvojam savus prātus. Tā kunga vārdā šodien šeit. Lai visas šīs šaubas, citas domas, lai pakot no mūsu prātiem. Mēs atbrīvojam savus prātus. Tā kunga sēklai, lai viņa uzdīgtu. Jēzus vārdā mēs rušinām savu sirds zemi. Jēzus vārdā mēs atveram to. Mēs atveram, lai sēkli var labi iekrist. Jēzus vārdā mēs tev pateicamies, Tēvs, ka debesis ir vaļā. Tāpēc, ka mēs esam nolikuši upuri, debesis ir vaļā. Mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, Svētais Gars, izlej no saviem krājumiem. Jēzus vārdā mēs pieņemam, kungs, šodien tavu vārdu, tavu mācību, tavu šos mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs esam svētīta tauta. Tāpēc, ka svētīta ir tā tauta. Jēzus Kristus ir mūsu kungs, un viņš ir mums par Dievu, un mēs esam svētīta tauta, mēs esam atdalīta tauta, mēs tev pateicamies, kungs, Jēzus Kristus vārdā. Amen. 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 Atdot kungam. Give God the glory. Slavu. Mary, please. Mary, lūdzu. Good morning. Good morning. Labrīt, labrīt. It is so wonderful to be here with you in this wonderful church. Ir tik brīnišķīgi būt kopā ar jums šajā brīnišķīgajā draudzē. It has been astounding. Astounding. I'm astounded by the Holy Spirit's power. Kur tā ir tā kā vieta, kur Svētais Gars var parādīties savā spēkā. So, my name is Mary Stanley. Tātad viņa sauc Mary Stanley. And this is my 23rd trip to Latvia. Un šis jau ir 23. Viņas ceļojums uz Latviju. And each time I come, un katru reizi, kad viņa brauc uz šeieni, I feel like it's for the first time. Viņai liekas, ka tā ir pirmā reize. And I get so excited, I pack a month before I'm supposed to leave. I pack my suitcase a month before I'm supposed to leave. Viņi saka, viņi jau sāka krāmēt savu čemodānu mēnesi pirms bija jāatbrauc, ja? And then I know that my clothes are all wrinkled, so I have to unpack them and iron them and pack them back. Un tad viņi saprata, ka viņas drēbes jau ir saņukājušās, tad bija jākrāmē ārā un jākrāmē atkal iekšā. And my husband, he just went to the Middle East to do some work. Un viņas vīrs aizbrauc uz vidējiem austrumiem, lai strādātu. And he packed for 4 weeks the night before he left. Un viņš aizbrauc uz 4 nedēļām, bet viņš krāmēja mans tikai vakarā pirms aizbraukšanas. And I was a nervous wreck. Es biju tik ļoti satraukusies, ka man vajadzēja ātrāk to darīt. I kept saying, you gotta pack. When are you gonna pack? Un es teicu, kāpēc tu nesakārtoji savus mans braukšanai? Kāpēc tu neesi to izdarījis? Vajag to izdarīt. Zalt, pack tonight. Viņš saka, ko tu uztraucies? Vakarā sakrāmēšu viss mans. And it took him about 20 minutes. Un viņam tas aizņēma tikai 20 minūtes. And he was completely ready. Viņš bija pilnībā gatavs doties. It took me 4 weeks. Bet man tas prasīja 4 nedēļas. Oh,
But that's okay. And then I get here and I don't have some things that I need. Un es saku, un tomēr es vēl atrodu, ka man trūkst kaut kādas lietas, kuras man tiešām ir vajadzīgas. But it's good to be here. I'm so happy to see you all again. Bet ir labi būt šeit un atkal visi jūs redzēt no jauna. And I see some friends that I've met years ago. Un es redzu dažas sejas, kuras es redzēju, jau ir redzējusi daudz gads atpakaļ. And I've met some new friends. Un arī satieku jaunus draugus. So now I want to introduce the wonderful people that came with me, my team. Es gribu iepazīstināt ar savu komandu, ar brīnišķīgiem cilvēkiem, kas ir atbraukuši kopā ar mani. This is my co-leader and wonderful friend Evelyn Owens. Tā ir mana mājas grupu vadītāja Evelyn Owens. And this is Wes Tarpley. We've known each other about 22 years. Pazīstam esam 22 gadus. And this is Dean Isaac. Deans Isaacs. And I don't know if you know, but do you know Jeannie that comes with us? Ja, es nezinu, vai jūs atceraties Jeannie, kas daudz parasti mums līdz. Tas ir viņas tētis. He had a birthday in the airport the day we left on July the 9th. Kad mēs braucām šurp lidostā, viņam bija dzimšanas diena. And he is young man turned 77 years old. Un šim jaunam cilvēkam paliek 77 gadi. So we have had so much fun. Mums ir tik daudz prieka. So okay, I'm going to continue to bring some word to you this morning. Un es turpināšu šorīt piegādāt jums vārdu. And then I want to share my story with you. Un padalīšos ar savu stāstu. Can you see me? Jūs visi redzat mani? I wore heels. Maybe we can change shoes. Yeah. That's what I need. Well, this weekend we got very deep into the book of Esther. Šajā nedēļā mēs tā dziļi ieskatījāmies Esteras grāmatā. And we talked about how Esther made an impact on her community. Un mēs runājām, kā uz viņas apkārtējiem cilvēkiem viņa radīja efektu. And that is what God is calling us to do today. Un Dievs mūs tam ir aicinājis arī šodien. You see, I begin to pray for God to show us what to teach. Es kad sāku lūgt Dievam, ko mums sludināt. And we had a pastor come to our church. His name is Mosey and he is from Africa. Un pie mums draudz ieradās sludinātājs Mozijs no Āfrikas. And he talked about revival. Un viņš runāja par atmodu. And I said, that's it. I'm going to talk about revival. Un tad es teicu, jā, tas ir tas, es runāšu par atmodu. But Inessa had said something to me about the book of Esther. Bet Inessa kaut teica, ka vajag kaut ko runāt par grāmatu, Esteras grāmatu. So I felt like maybe this is a word from the Lord, this is what she wants, so I'm going to start reading it and see what I can find. Un tad es sapratu, ka tas ir vārds no Dieva, un es sāku lasīt Esteras grāmatu, lai kaut ko tur atrastu. So the four of us, we all got into the book of Esther and we studied and we wrote our notes. Un tad mēs visi četri studējām Esteras grāmatu, rakstījām mūsu pierakstus. And then I told them, I said, you must send me your material. We have to send it so Vinita and Edwards and Arita can look over it and we put it in a manual for such a time as this. Un tad viņi visi sasūtīja šos materiālus mums tulkotājiem, Aritai, Edvardam un man. Un tad nosaukums šai konferencē bija priekš šī laika. And it truly is such a time as this. Un tas arī ir, ka tas ir domāts šim laikam. No matter what your age is, God put you on this earth during this particular time. Vienalga, cik tev ir gadu, cik tu esi vecs, tev Dievs ir nolicis šajā laikā. And I can't tell you how important it is that you know that you have a purpose. Un es nemāku pat izteikt, cik svarīgi ir zināt tev, ka tev ir kāds nodoms no Dieva. Now Esther's purpose was to save the Jewish race. Nodoms priekš Esteras bija, lai viņi izglābtu ebreju tautu. We might not have such a large purpose, but no matter how small, no matter how big, God has given us potential and purpose. Viņai varbūt bija liels šis aicinājums, bet nav svarīgi, cik mazs vai liels ir tavs aicinājums, tev jāzina, ka tev ir šis aicinājums. And we cannot die with this purpose in us. Un ar šo aicinājumu iekšā mēs nevaram nomirt. He wants us to have impact upon our family. Dievs grib, lai mēs ietekmējam ar sevi, ar savu aicinājumu, gan ģimeni. I speak to the grandparents in this room. Šajā telpā ir arī vecvecāki. Es ar viņiem runāju.
you can bring your little grandchildren upon your lap and you can tell them how much Jesus loves them. Tu var paņemt savu mazbērniņu rokās un stāstīt viņām, cik ļoti Jēzus viņu mīl. You can tell them that it's wrong to steal, it's wrong to lie, and you can show them in the Bible where this is found. Tu vari stāstīt viņiem, ka slikti ir melot un slikti ir zakt, un tu vari parādīt Bībelē, kur tas ir rakstīts. You can tell them little Bible stories. Zacchaeus was a wee little man and a wee little man was he. Un tu vari stāstīt Bībeles stāstiņus par Zacchaeju, ka Zacchaeus bija mazs vīriņš viņš bija. And they're so impressionable, they won't forget these stories. Un tas būs iespaidīgi, un viņi neaizmirsīs šos stāstus. And I learned stories like this when I was a child. I went to church as a baby and continued until I was an adult. Es arī, kad biju maziņa, es gāju uz draudzi, un tieši tā es sāku mācīties Bībeles stāstus ar maziem stāstiņiem. And I'm so thankful to my parents that took me to church, my grandparents took me to church. Un es esmu pateicīga, ka gan vecvecāki man veda uz draudzi. Grandmothers, you don't know how important you are in your grandchildren's lives. Vecmāmiņas, jūs vēl nemaz nezināt, cik svarīgas jūs esat savu mazbērnu dzīvē. You have a tremendous influence on them. Jums ir neiedomājama ietekme uz viņiem. So if this is the impact that you leave, it is wonderful. Un tam, kā tu viņus ietekmē, tam jābūt brīnišķīgam. My grandmother was this precious little saintly woman that went to church and I sat next to her every Sunday. Man vecmāmiņa bija brīnišķīga svēta sieviete, un vienmēr es viņai sēdēju blakus svētdienās, kā maz meitenīte. And I knew that I could not go and do bad things because it would grieve my grandmother's heart. Un es zināju, ka es nedrīkst iet un darīt sliktas lietas, jo tas ietekmēs manas vecmāmiņas sirdi, viņai sāpēs. You see, she set a standard for me. Viņa bija kā standards. And she did want me to live up to this standard. Un viņa gribēja, lai es izaugu pēc tā standarta, ko viņa bija iedevusi man. If you are an employee and you own a business, you can have impact upon your employees. Ja tu esi darba devējs un tev ir darbinieki, kas pie tevis strādā, tad tas ietekmē arī. Because people tu ietekmē šos cilvēkus. Jo cilvēks skatās uz tevi. And we need to be different than the rest of the world, don't we? Mums ir jābūt atšķirīgiem no šīs pasaules. So the words that you say and the thoughts that you have great influence on people. Gan vārdi, ko tu saki, gan domas, ko tu domā, ļoti ietekmē cilvēks ap tevi. I'm going to give you a little history this morning, a little history lesson. Šodien no rīta būs tāda neliela vēstures stunda priekš jums. And this part of my teaching is called the ripple effect. Un šo mācību es gribētu nosaukt par viļņošanās efektu. And that ripple effect depends upon the impact that you have on this world. Un šī viļņošanās atkarīga no tā, cik liela ietekme ir tev uz šo pasauli. You see, Esther and her cousin Mordecai, they were just normal people. Estere un viņas brālēns Mordehais bija pavisam normāli cilvēki. They were just ordinary like you and I. Viņi bija tādi paši kā tu un es. Have you ever thought, oh, I wish I could do something really great. Vai kāds no jums nav iedomājis, ka es gribētu izdarīt kaut ko tādu lielu un varenu? Well, I have many times I've thought, es par to esmu domājis daudz reizes. Really great. Es gribu kaut ko paveikt tādu lielu un varenu. But your doing has to turn into impacting. Bet tev nav tikai jāvēlās, tev ir jāsāk ietekmēt. And here's how it works. Un tā tas strādā, tu ir pastāstīšu. If you go to a stream of water and you have a little stone and you drop it in the stream. Tad, kad tu pieeji pie upes, tu paņem mazā akmentiņu un iemet viņu iekšā upē. And the stone drops straight to the bottom. Akmentiņš nogrimst lejā. The indirect effect is that the water begins to ripple. It moves across the surface. Bet no šī akmentiņa sāk veidoties tādi apļi apkārt, un viņi iet, vairojās, paliek lielāki. And it's a situation in which one event causes another event to happen. Un tas ir tā kā situācija, ka viens kaut kāds notikums izraisa nākamo notikumu. So let's see what this ripple effect has to do with impact. Un pastīsimies, kā šī viļņošanās ir saistīta kopā ar ietekmēšanu. And by the way, impact has a lot to do with revival. Ietekmē ir ļoti liela sakarība ar atmodu. There's not going to be revival unless you begin to have impact upon others. Ja mums atmoda neatnāks, ja mēs nesāksim ietekmēt apkārtējos cilvēkus. Okay, here's my history.
Un te ir vēsture tagad. Having preached in his lifetime to more than 2 billion people. Ir cilvēks, kurš savā dzīves laikā ir sludinājis 2,2 miljardiem cilvēku. A man that grew up on a dairy farm became a preacher. Tas bija cilvēks, kurš uzauga lauku fermā, un viņš kļuva par sludinātāju. And he preached his final sermon saying. Un savu pēdējo dievkalpojumu runu viņš saka tā. America is in great need of spiritual awakening. Amerikā ir liela vajadzība pēc garīgas pamošanās. Did you know that I met President Freiberger? Vai jūs zināt, ka esmu satikusi prezidentu Freibergu? Yes, I met her in Houston. Es viņu satiku Hjustonā. And I said thank you for letting me bring people into your schools and to give Bibles to the children. Un es viņai pateicu paldies, ka jūs atļaujat iet skolās un nest bērniem Bībeles. And she said, well that's how my children learn moral discipline. Un viņa teica, jā, tas ir labi, jo tā bērni var iemācīties morālās disciplīnas. It's from the Bible that we get our morals. Un no Bībeles ir tas, ka mēs mācāmies, kā morāli dzīvot. Well, I'm sad to report that the United States Supreme Court declared it illegal for us to have Bibles in our schools. Bet Amerikā ir pasludināts likums, ka nedrīkst, tas nav likumīgi ienest skolās Bībeles. But that's going to change someday. Bet kādu dienu tas mainīsies. But what were the Christians doing when this was happening? Bet ko lai dara kristieši, kad ir tāda notikuma? Nothing. Neko nevar darīt. We were sleeping. Mēs guļam. And it's been many years and we've still not gotten that changed. Un ir pagājuši jau daudz gadu, bet nekas šai likuma ziņā nav mainījies. But this preacher said there is no other way to salvation except through the cross of Christ. Bet tas sludinātājs teica tā, ka nav cita ceļa, kā pamosties, kā tikai caur Kristus krustu. This man is was Billy Graham. To cilvēks sauc Billys Grahams. And he has declared that my one purpose in life is to help people find a relationship with Jesus Christ. Un viņš saka, galvenais mēģis dzīvē ir, lai katrs cilvēks satiktos un viņam būtu attiecības ar Jēzu Kristu. Now I'm here to tell you that's a great purpose to have. Un tas ir patiešām liels aicinājums. You couldn't have a better purpose than that. Tev nevar būt lielāka aicinājuma kā šis. So Billy Graham has preached on every continent. Viņš ir sludinājis pilnīgi visos kontinentos. He has published 31 books, all bestsellers. Izdevis 31 grāmatu, kas ir labi pārdot, bestseller. And he has been the greatest evangelist not only in our generation, but I feel like since Pentecost. Un viņš ir bijis lielākais evangelists, kāds ir bijis ne tikai mūsu paudzē, bet vispār no vasaras svētku sākuma. So what about that ripple effect? Kas tad, kā tas saistās ar šo viļņošanās efektu? Well, Mr. Graham's waves are the generational result of one tiny little ripple. Tas lielais Grahama viļņojums, lielais aplis, ko viņš izdarīja šajā paudzē, nāk īstenībā no viena maza akmentiņa, maza sludinātāja. And this ripple was started by a small church by a little Sunday school teacher. Un tas bija svētdienas skolas skolotājs, un viņš dzīvoja mazā draudzītē. All we know about him is that he taught Sunday school in a congregational church in Boston, Massachusetts. Viņš mazā draudzītē vadīja svētdienas skolu, un tas bija Massachusettsā. And a 17-year-old boy came to church one day. Un viens 17-gadīgs puisis atnāca uz draudz vienu dienu. In 1854, his name was Dwight. 1854. Gadā tas bija, un viņu sauc Dvaits. And he began attending church even though he did not show very much enthusiasm. Viņš sāka apmeklēt draudzi, bet viņš nebija tāds ļoti enerģisks un entuziastisks. Well, Edward Kimball, the Sunday school teacher, felt like he needed to go and talk to Dwight about Christ. Un šis svētdienas skolotājs, kurš sauc Edvards Kimballs, viņš sajūt, ka viņam ir pamudinājums iet un ar šo puisi runāt. He wanted to go to the shoe store where he worked to talk to him. Un šis puisis strādāja kurpju veikalā, un šis Edvards sajūt, ka viņam jāiet pie viņa. But he hesitated because he knew that Dwight didn't have very much
He didn't seem to have much potential of becoming a Christian. Bet viņš tā kavējās, viņš negribēja iet, jo viņš jūt, ka tas dvaits nu nav tāds īsti dedzīgs, lai viņam kaut ko stāstītu, viņš tā dikt gribētu to dzirdēt. But only God knows what's in our hearts, right? Bet vienīgi Dievs zina, kas atrodas mūsu sirdīs, vai ne tā? And we can't judge a book by its cover. Un mēs nevaram grāmatu novērtēt tikai pēc vāciņiem. And so he followed the promptings of the Holy Spirit. Un viņš sekoja šim pamudinājumam, kas nāca no Svētā Gara. And he went and he shared Christ with Dwight. Un viņš aizgāja šo veikalu un dalījās par Kristu ar Dwightu. And to his surprise, Dwight accepted Christ. Un par pārsteigumu Dwights pieņēma Jēzu Kristu. Never ignore the promptings of the Holy Spirit. Nekad neignorē, kad Svētais Gars tev mudina kaut ko darīt. Allow God to guide your life. Ļauj, lai Dievs vada tavu dzīvi. Not what you see, not what you think. Ne tas, ko tu redzi, ko tu dzirdi. But what the Holy Spirit's telling you to do. Bet to, ko Svētais Gars saka tev darīt, to dari. He knows better about your situations. He knows better about your perspective. Viņš zina labāk par tevi, par tavu situāciju un par tām perspektīvām, kas būs. So what doors have opened for you that you have followed the promptings of the Holy Spirit? Kādas ir tās durvis, kas tev tikt atvērtas, ja tu sekot Svētā Gara aicinājumam? Have you been prompted to witness to your neighbor about what he's done, what God has done in your life? Vai tev kādreiz nav bijis pamudinājums iet pie savu kaimiņu un pastāstīt, ko Kristus ir darījis tavā dzīvē? Because don't be shy, because remember that Edward Kimball started a ripple. Neesi kautrīgs, atceries, ka Edwards Kimballs sāk šo viļņošanos. Now, that young man that accepted Christ was Dwight L. Moody. Un tas Dwights, kas pieņēma Jēzu, pēc uzvārda ir L. Moody's. And he's been hailed as one of the greatest evangelists in the 19th century. Nu, un viņš tiek sauc par 19. Gadsimta labāko evaņģēlistu. He won a million souls to the Lord. Viņš ir atgriezis miljonus dvēseles pie tā kunga. And Edward Kimball didn't think he had much potential for becoming a Christian. Un no sākuma Edwards Kimballs domāja, ka viņam vispār nav potenciāls kļūt par kristieti. But God knew. Bet Dievs zina. And he also established 3 Christian schools. Un šis pats Mūdijs, viņš atvēra 3 kristiešu skolas. And a Christian conference center that trained many, many pastors. Un tāda kristiešu konferences, kur tiek trenēti daudz mācītāji. Okay, so let's see how this ripple's going to go a little further. Un tad paskatīsimies, kā šī viļņošanās notika tālāk. When D.L. Moody was on tour in England, a young preacher by the name of F.B. Myers visited one of his meetings. Un tad, kad viņš sludināja Anglijā, šis Moody's, viņa sapulce apmeklēja. And the two became close friends. Apmeklēja kāds cilvēks, viņi kļuva tuvi draugi. Which led F.B. Meyer to embark Myers. Upon his evangelical ministry. Kas ieveda atkal šo Meyer jaunā evangelizācijas kalpošanā. All right, the ripple caused by Edward Kimball has become a little wave with D.L. Moody. Tātad Kimballs izraisīja viļņošanos, kas aizskāra Dwightu Moodyju. And you can say if one of them has won a million souls to the Lord, that was an impact. Un es domāju, ka tā ir ietekme, ja tu atver pie Kristus miljonus cilvēku dvēseli. Now in the summer of 1886, F.B. Meyer was on tour in the United States where he preached in Massachusetts. Un tālāk 1872. Gadā Meyers vada evangelizācijas pasākumu. He met this preacher there and he was very discouraged and he just was forlorn. He was downcast. Un viņš satiek kādu sludinātāju, kurš ir sludinātājs, bet viņš tāds nomākts, tāds vārgs, nespējīgs. But his life was forever altered when he heard F.B. Meyer say, "If you're not willing to give up your life for Christ." Un viņš dzird tādus vārdus, ko šis Meyers saka, "Ja tu negribi atdot savu dzīvi visu Kristum." Maybe you are willing to become willing. Bet varbūt, ka tu vēlies, lai tevī rasto šī vēlme. I hope that translates. Es ceru, ka tas tulkojas. Yes, it's translates. It translates. Mm-hmm. Okay. That changed his life, and that man's name was Wilbur Chapman. Un šī frāze izmaina viņa dzīvi, un šī sludinātāja vārds ir William Chapmans. He accepted a call to preach at a Presbyterian church
in Philadelphia. Un viņš tālāk sludina presbiteriešu draudzē Filadelfijā. You see how this is working? Jūs redzat, kā šie viļņi iet tālāk. His meetings grew over to 1,000 people when he preached. Un tad, kad viņš sāk sludināt, viņa dievkalpojums apmeklē tūkstošiem cilvēku. Even D.L. Moody called him a great evangelist. Un pats Mūdijs pat viņu nosauca par lielu evaņģēlistu varenu. Another ripple produced. Tad atkal tika radīts nākamais šis aplis. Now the wave continued until Chapman hired a baseball player. Un tālāk turpinās, ka tas Chapmans, viņš nolīgst kādu jaunu basketbola spēlētāju. By the name of Billy Sunday. Viņu sauc Billy Sundays. He needed someone to help him. Viņam vajadzēja, lai kāds viņam palīdz. And Billy had built his skills into becoming an evangelist. He began to preach and win souls for Christ. Un šis basketbolists tiek iemācīts būt par evaņģēlistu, viņš sāk atkal sludināt un iegūst dvēseles Kristumu. And more than 1,000,000 people came to the Lord under his teaching. Un atkal vairāk kā miljons cilvēku nāk pie Kristus caur viņa mācību. I would say that that's some impact. Tas atkal taču ir iespaids uz cilvēkiem. Now, on one particular crusade, he went to the state of North Carolina. Un viņš kādā savā krusēdā nonāk the place. North Carolina. Ziemeļu Karolīnā. And there was another man there named Mordecai Ham. Un tur atkal ir viens vīrs, Mordekais Hams. And he was invited to come and he was invited to help Billy Sunday. Un viņu uzaicina palīdzēt Billiem Sundayam šajā krusēdā. Mordecai Ham had seen over 300,000 people baptized. Viņš ir vairāk kā 300,000 cilvēks kristīs. And at one of the last nights of the crusade, un pēdējā vakarā šajā krusēdā, a tall, lanky man walked down the aisle. Tāds neveikls, garš cilvēks iznāca priekšā. And he received Christ. Un pieņēma Jēzu. That man would take the ripple that was started by Edward Kimball. Un šis cilvēks tātad nokļūt tai vilnī, ko sāka Edvards Kimbals, turned into a wave by D.L. Moody, kas ietekmēja Dvenu Mūdiju, Frederick Meyer, William Chapman, tad Frederick Meyer, Chapman, Billy Sunday and Mordecai Ham. Billy Sundem un tālāk Mordecai Ham. And he would begin a tsunami of Christian ministry. Un tas cilvēks, tas lempīgais garais cilvēks iesāk tsunami kristietībā. That young man was Billy Graham. Un tas viņa vārds bija Billys Grahams. And I've often thought, wow, I wonder who witnessed to Billy Graham. Un es vienmēr saku, cik skaisti liecība Billyam Grahamam. Did they know the potential that this man had? Vai viņi zināja, kāds potenciāls šie cilvēkā bija? When his purpose became to lead people to Christ. Ka viņa nodoms, Dieva nodoms viņam bija vest cilvēks pie Kristus. So, that ripple effect, however good or bad, insignificant or great. Tad viļņošanās efekts rada kaut kādu efektu, labu vai sliktu. Will carry on for generations and generations. Kas varbūt turpinās paudzes paudzēs. And now Billy Graham's son, Franklin Graham, is carrying on his ministry. Un tagad Billy Graham dēls, Franklins Grahams, turpina viņa kalpošanu. Yes, Inessa, our seeds are being planted. Es zinu, ka Inesa ir iesaistīta arī tam. And if we think about this ripple effect, un kad mēs domājam par šo viļņošanās efektu, and how our seeds are being planted and it causes us to have impact on others, kā mēs katrs viens otru ietekmējam, it will turn into a great harvest. Un tas viss rada lielu ražu. Now I still want to talk about revival. Es joprojām gribu runāt par atmodu. Because revival's coming. Jo atmoda nāk. Has already started in other nations. Kā viņa sākusies ar citās tautās. But William Shakespeare wrote this. William Shakespeare rakstīja tā. Like as the waves make toward the pebbled shore, so do our minutes hasten to their end. Tāpat kā viļņi šļācas uz krastu, tāpat mūsu minūtes steidzas uz beigām. Lai mūsu laiks iet uz beigām. We cannot be selfish with our time. Mēs nedrīkstam būt sautīgi ar savu laiku. There are men and women in this church. Ir sievietes un vīrieši šajā draudzē. That do about 90% of what needs to be done. Kuri nedara 90% no tā, ko dara.
They get weary. Tie cilvēki dara 90% no tā, kas ir jāizdara, un viņi nogurst. We need more helpers. Viņiem vajadzīgi palīgi. Even if it's just an hour. Varbūt ka tā ir tikai stundiņa. Remember that your impact extends far beyond what you think. Kad tev jāpalīdz kādu stundiņu, tad zini, ka tavs efekts var turpināties tālāk, viļņoties tālāk. There's a great ocean out there for you to begin to make your own waves. Tev ir vesels okeāns iedots, lai tu varētu sākt veidot pats savus viļņus. And you can use the unique gifts, everyone has them, and talents that God has put in you. Un tu vari izmantot tās dāvanas, unikālās dāvanas, kas tevi ir ielikts, jo katrā ir šīs dāvanas, Dievs ir ielicis tās. God is still looking for Esters and Mordekais. Dievs joprojām meklē Esters un Mordehais. He's looking at us. Viņš skatās uz mums. Now it's been said that we question sometimes and we say, are these the last days? Mēs parasti tā jautājam, vai tad šī ir tie pēdējie laiki? But I have news for you. Bet es, man ir ziņas priekš tevis. These are your last days. Tās ir tavas pēdējās right? dienas. Don't get another chance. Tāpēc izmantojiet savas iespējas. So now let's look at some specific ways that we can use those ripples and make those ripples turn into waves. Un tagad pastīsimies, kā šie viļņi var ietekmēt un veidot lielus viļņus. Now, just as waves and ripples are made by the wind and dropping a stone in the water, tāpat kā veidojas šī viļņi no vēja, kad tiek iemests akmens ūdenī. Your wave making can be inspired and influenced by God. Tu var tikt ietekmēts no Dieva. He can take you to places you never dreamed that you would go. Viņš var aizvest tevi tajās vietās, kur tu varbūt pat neesi sapņojis, ka tu var aiziet. I told everybody last night. Es visiem pagājušajā naktī stāstīju, vakar stāstīju. Never dreamed that I would come to your country. Es nekad nebiju sapņojis, ka es nonākšu jūsu zemē. Not one time, but 23 times. Un ne tikai vienu reizi, bet 23 reizes. I didn't even know where Latvia was. Es pat nezināju, kurā vietā tā Latvija atrodas. I'd heard of Russia, but I'd never heard of Latvia. Es kaut ko biju dzirdējis par Krieviju, bet kur tāda Latvija atrodas? And then from our church we had a missionary that wanted to go into Russia. Un tad mums draudzē bija misionārs, kas gribēja doties uz Krieviju. And she had taken Bibles into schools and into churches into Russia, smuggled them into Russia in the late 80s. Un 80. Gados viņi gribēja vest bībeles, protams, kā kontrabandē laikā tā bija, ja ievest neatļāvu, vest bībeles uz skolām un uz draudzēm. But it wasn't impossible at that particular time for her to go and live there. So someone, one of our pastors or someone, or maybe she prayed, God directed her. She found herself living in Riga, Latvia. Viņa nevarēja tur ilgu laiku dzīvot Krievijā, bija kaut kādas problēmas nevarēja tā atrisināt. Un tad viņa kaut kā lūdza vai kā, un viņa nonāca Rīgā, Latvijā. Un tā arī es kļuvu tik iesaistīt šajā lietā. Now, in order to make ripples, you have to submit to God's will. Lai tu varētu veidot šos viļņus ap sevi, tev ir jāpakļaujas Dieva prātam, Dieva plānam. It just takes a simple prayer, Lord, what do you want me to do? Un tas prasa tādu vienkāršu lūkšanu, Kungs, ko tu gribi, lai es daru? Ask him to show you what his will is for your life. Lūdzu viņam, kāds ir viņa prāts priekš tavas dzīves. And last night I prayed for a lady that I felt like the Lord said she thinks she's too old to do anything. Un vakar es lūdzu par kādu sievieti un es sajūtu, ka viņa jūtas pārāk veca, lai kaut ko darītu priekš tavas. That life has passed her by. Ka viņas dzīve kā ir pagājusi. But I say to you, as long as you're breathing, God will use you. Bet es saku tev, kamēr tu elpo, Dievs tev var izmantot. So hold on to your faith even through tough times. Pat grūtos laikos turies pie savas ticības. Because you don't know what's in the next field when you're digging for gold. Tu mēs nezin, ka varbūt tu rotas savā lauciņā un tur apakšā ir zelts. Don't give up because your next shovel full might be finding gold. Jo nepadodies pie šīs rakšanas, jo varbūt nākamajā lāpsts dūrienā tu atradīsi zeltu. The church needs leaders. Draudzē ir vajadzīgi vadītāji, līderi. God needs leaders. Dievam ir vajadzīgi līderi. You must have some disciplines about yourself to become a leader. Bet lai kļūtu par līderi, tev ir jābūt tādai mācībai, jābūt dažādām disciplīnām. So number one, you have to be self-disciplined. Un numur viens, vai pats svarīgākais, tev jābūt pašdisciplinētam. Integrity and character are key to leadership. Tāda stingrība un raksturs ir atslēga tam, lai kļūtu par līderi. It's the foundation for self-discipline. Tas ir pamats pašdisciplīna.
Next you must become a reader. Un otrs tev jākļūst par lasītāju. There's a lot of good books out there that you could read. Protams, ir daudz labu grāmatu, kuras tu var lasīt. You know, you go through school and you think, "Oh wow, I'm through school. I can give up reading. I don't have to read anymore." Tur domā, "Oh, es esmu pabeidzis skolu. Nu, man vairs nav jālasa grāmatas." But you need to read. Bet ir jāturpina lasīt. It's been said that readers are leaders and leaders are readers. Saka, lasītāji ir līderi ir lasītāji un lasītāji ir līderi. Angliski ir ar atskaņām, ja? You want to make waves? Jūs gribat, lai no jums nāktu viļņi, kas ietekmē citus? Read one book every month. Lasi pa vienai grāmatai katru mēnesi. Number three, you must mentor. Trešais, tev ir jābūt par mentoru. Find someone that may not be at the same level you're at and begin to mentor them. Mentors ir tas, kas atrod kādu cilvēku, kurš varbūt nav tik tādā līmenī kā tu, garīgā ziņā, un tu viņu māci. Meet with them, pray with them, read the Bible with them. Lūdz kopā, lasi Bībeli kopā. And let them submit to your mentorship. Un lai viņš būtu zem tavs, tā kā pakļautības, zem tavs vadības. Number four is about time and management. Ceturtais ir laiks un laika managements. Learn to leverage your time. Tev ir jāmācās sadalīt savu laiku. And your energy. Un, protams, arī enerģiju. You know, so there are some things that we do as believers where we look at it and we go, "Oh, that's like a 50-yard dash." Now, I know that that's not metric, so I don't know what 50 yards is. But when I was in high school, believe it or not, I could run real fast. So, kad es biju augstskolā, es varēju ļoti ātri skriet. Jūs varat neticēt, bet es varēju. And we had races to run 50 yards. Un mums bija jāskrien 50 metri. You can get from the starting block to the finish line real quick. Un no sākuma līnijas līdz beidzamajai līnijai var nonākt ļoti ātri. So some things you might see as a 50-yard dash, other things you might see as a long distance. Marathon. Jā, zinā. Ir tādas lietas, ko tu jau redzēji, kad te ir sākums, tur ir gals, ja tie 50 metri skrienam, bet ir tāda maratona, kuram tu galu neredzi. So learn to leverage your time and energy. Tāpēc tev ir jāzina, kā sadalīt savu laiku un enerģiju gan priekš tā īsā skrējiena, gan priekš garā maratona. Number five, you must communicate skills. Tev ir jābūt sazināšanās skills. Un vispār prasmes tev jāmācās attīstīt. You must have a vision to do this. Tev ir jābūt redzējumam. And you need to know how to motivate people. Un jāzina, kā motivēt cilvēkus. Now, I could motivate my children with a little paddle. Es varu motivēt savus bērnus ar nelielu pērienu. But that's not what I'm talking about. Bet es par to tagad nerunāju. I'm not talking about making someone do something. I'm talking about inspiring someone to do something. Es nerunāju, ka kāds būtu jādzen, lai viņš kaut ko darītu, bet iedvesmot, lai viņš gribētu darīt. And number six is commitment. Un sestais ir nodošanās. Commitment is the defining characteristic of ripple makers. Un tā ir tiešām pamata, nodošanās ir pamata īpašība, kas jābūt tiem, kas ir veidot viļņošanos ap sevi. The greater the cause, the bigger the goal. Ja lielāks ir mērķis, the more time it's going to take you to achieve it. Jo tas prasīs vairāk laika, lai to sasniegtu. You may need to make some changes, but don't give up on your objective. Tev varbūt ir jāievieš kādas izmaiņas, bet nepadodies, dodoties uz mērķi. You need to set some goals. Tev ir jānoliek kādi mērķīši mazāki. And you need to go after them with absolute commitment. Un katrs šis mērķis ir jāsasniedz ar pilnīgu nodošanos. So, back to our story. I'm hoping that all of you were here to learn about the story of Esther and Mordecai. Es ceru, ka visi bija šeit, kad mēs runājam par Esteru un Mordehai, vai jūs vismaz esat lasījuši, mēs atgriežamies pie šī stāsta. If you haven't, go home and start reading the book. It won't take you long. Ja tu neesi lasījis Esteras grāmatu, aizejot mājās, paņem šo grāmatu un izlas, tas neprasīs daudz laika. But I observed four principles in this story. Bet es šajā stāstā esmu ieraudzījis četrus principus. Number one, God has a special plan for your life. Pirmais ir, ka Dievam ir īpašs plāns priekš tavas dzīves. And where I'm from, we say in other people,
people do too. Un arī mēs, tur, kur mēs, no turien, no kur nākam, mēs sakam, ka pāriem cilvēkiem arī ir plāns no Dieva. But you need to pay attention to what God's purpose in your life and God's plan for your life. Un daudziem cilvēkiem ir plāns arī uz tevi, bet tev ir jāturās pie Dieva plāna. You see, Esther was just a little orphan girl, but she was placed in a palace for royalty. Tātad Ester bija bārene, bet viņa tika nolikt karaļu valstī par karalieni. But let me tell you that you have more royal blood running through your veins if you know Jesus Christ than Esther did. Bet ļaujiet man atgādināt, ka jūsos ir vairāk karaliskā asiņa kā Esterei, jo jūs to saņemat caur Jēzus Kristu. Proverbs 16:9 says, "In his heart a man plans his course, but the Lord determines his steps." Salmam pamācībā 16:9 ir rakstīts, ka cilvēks sirdī ir visādi plāni, bet tas Kungs liek tiem notikt. It's no mistake that you are here today. Un tā nav kļūda, ka tu te nonācis vai kāds sargadījums. Allow God to begin to make some changes in your life. Ļaujiet Dievam mainīt savu dzīvi. Use these six things that I told you to become a ripple maker. Izmantojot šīs sešas lietas, ko es jums iepriekš stāstīju, lai kļūtu par šo viļņošanās izraisītāju. In following God's plan, you might have to go against common sense. That's number two. Otrais ir, ja tu pakļausies Dieva plānam, tas varbūt ies pret tavu saprātu. You know, there might be somebody else that's telling you, you shouldn't get involved in that. Don't spend so much time varbūt, doing that. Varbūt kāds tev saka, ai, taču neiesaisties tajā lietā. Tas tev prasīs tik daudz laika un tas nav svarīgi. You know, there are people back where I live that think that you're polluting your child's mind by making him go to church with you. Tur, kur mēs dzīvojam, cilvēki domā, ka tu liec bērnam piesārņot savu prātu, ejot uz baznīcu un mācoties par Bībeli. Well, I've actually had friends that say, you know what I'm doing? I'm just going to let my child grow up and then he can make his own decision whether or not he wants to go to church. Un mūsu kaimiņi tur apkārt saka, es savam bērnam ļauju vienkārši augt, un tad kad viņš izaugs, tad viņš izdomās, vai viņš ies uz baznīcu vai viņš neies uz baznīcu. Well, that's kind of like saying, you know, my child really doesn't like to brush his teeth, so I'm going to let him make the decision. Un tad mēs varam to pielīdzināt, ka mans bērns negrib mazgāt zobus. Nu, tad es viņam ļauju izvēlēties, vai viņš grib mazgāt vai negrib mazgāt. And then his teeth fall out. Un tad viņam zobiņi izkrīt. So, Esther said, if I perish, I perish. Esther teica, ja man ir jāpazūd vai jāiznīkst, tad because es iznīkšu. She had to go before the king without an invitation, and that is certain death. Jo viņai bija jāiet ķēniņa priekšā bez uzaicinājuma, un tas nozīmē, ja ķēniņš būs dusmīgs, tad viņai būs piespriests nāvessods. This woman was bold. Viņa bija drosmīga sieviete. Pray for boldness. Lūdzu, lai tu būtu drosmīgs. The best things in life sometimes come with risk. Labākās lietas dzīvē parasti nāk riskējot. Number three, the plan to follow God is right now. Un Dieva plāns vienmēr ir tieši tagad. Now, Esther waited 3 days before she invited Haman to this banquet. Tātad Ester gaidīja 3 dienas, kad uzaicināja tātad Hamanu uz šo banketu. And I think that she just had to gather up a little bit more courage, but I believe she was waiting on the Lord to say go. Viņai varbūt nedaudz pietrūk drosmas rīkoties uzreiz, bet viņa iespējams gaidīja, ka Dievs pateiks tagad ej. So don't be afraid to let God determine your outcome. Begin today by saying, God, your will be done here on earth in my life as it is in heaven. Un tad, kad Dievs tev saka, tad lūdzu tādu lūkšanu, ka Dievs, lai tavs prāts piepildās manā dzīvē tā kā debesīs, tā arī uz zemes. Number four, you must trust in God. Ceturtais ir, tev ir jāuzticas Dievam. You know, if you could see, maybe in a couple of years what your life would be like, you wouldn't have any need for God, would you? Ja tu zinātu, kā tavu dzīvi sakārtosies, varbūt kaut kāds gads uz priekšu, varbūt te nebūtu vajadzīgs vispār Dievs. Or if you could determine your own outcome, you wouldn't need God. Ja tu pats varētu izdomāt, kā viss notiks uz priekšu, tev nevajadzētu Dievu. That's not what faith is about. Faith is about stepping out, trusting God, even when you can't see what's down the road. Bet Dievs ir paredzējis tā, ka tu neredzi, un tev ir jākāp neredzot to, kas ir priekšā, so un jāuzticās Dievam. Trust in God. You know, uzticies Dievam. Esther saved her whole entire nation. She saved all the Jews from extermination because
She trusted in God. Ester izglāba veselu tautu, veselu ebreju tautu, nāciju no iznīcināšanas tikai tāpēc, ka viņa uzticējās Dievam. And it says that many, many people became Jewish after that. Un tur ir teikts, ka pat daudzi, kas nebija jūdi, kļuva par tādiem pēc šī notikuma. They were inspired by her faith. Viņi bija ietekmējušies no viņas ticības. Let's begin to inspire people about our faith. Sāksim ietekmēt cilvēkus caur savu ticību. Let's not walk around complaining and moaning all the time about what's wrong. Let's put a smile on our face and talk about what's right. Neiesim apkārt, nekurnēsim, nestāstīsim, cik tas ir nepareizi un tas ir nesmuki, bet iesim, smaidīsim un teiksim, kas ir pareizi, kā ir jādara. You know, we live in a time of chaos and confusion. We have wars all around us. Mēs zinām, ka mēs dzīvojam laikā, kad ir haoss un sajukums apkārt un ir kāri apkārt. We have disease that threatens us. Ir slimības, kas mūs biedē. We have economic times that scare us. Ekonomiskie laiki un notikumi, kas mūs biedē. We must begin to walk by faith. Un mums ir jāsāk staigāt ticībā. And you will begin to see the ripples around you. Un tad tu sāks ieraudzīt, kā ap tevi sāk notikt viļņošanās. And let me tell you something about ripples and how they work. Es vēl gribu pastāstīt kaut ko par tiem viļņiem un kā tie strādā. You might not see the result. Tu vari neredzēt rezultātu. You might not see the temple being built like David didn't see the temple being built. Tu var neredzēt templi, kā viņš tiek uzcelts, jo Dāvidam bija šī vēlme uzcelt templi, bet viņš to neizdarīja, viņš arī neredzēja, kā šis templis izskatījās. You might not reach the promised land like Moses did not. Tu varbūt nesasniegs pa šo apsolīto zemi, kā Mozes, viņš nesasniedz. But remember this man that didn't want to witness to this other man, but he did. Un atcerieties šo cilvēku, kas negribēja iet pie šī puiša un sludināt, ja, bet viņš aizgāja. It was his efforts that started that wave that became a tsunami in Billy Graham. Tad viņa šī piepūle kaut ko izdarīt sāka veidot šo tsunami, kas nonāca līdz Billy Grahamam. Remember when I opened up the story of Esther and I said that God's name was never mentioned? Atcerieties, es teicu, ka Esters grāmatā nevienreiz nav pieminēts Dieva vārds. Why do you think that was so? Vai vārds Dievs vienkārši? She clearly worshiped God from the time she was born. Viņa bija iemācījusies paklausīt Dievam no laika, kad viņa bija dzimusi. I think that the lack of God's name is a gift to us. Un tas, ka šajā grāmatā nav pieminēts vispār Dievs, ir tā kā dāvana mums. Because it's easy for us to put ourselves in that story. Tad mēs varam sevi paņemt un ielikt šajā stāstā. God didn't call down from heaven. He didn't talk from a burning bush. Tur nebija, ka Esterei Dievs runāja no debesīm vai no degoša krūma. He didn't write what to do across the heavens with a big marker. Viņš ar lielu flomāsteru neuzrakstīja debesīs, kas viņai jādara. In Esther's world, people were going about their daily business. Esteras grāmatā viss notika tā kā ikdienā. It's like that with us. Tā kā tas notiek ar mums. Sometimes we just have to hope that we're making the right decision. Dažreiz mums ir tikai jācer un jāizdara pareizs lēmums. So sometimes we don't see those big hands reaching across the sky. We don't see a burning bush. We don't hear God's voice in our ear real loud. Mēs nedzirdam Dieva balsi no debesīm. Mēs neredzam, ka Dievs raksta kaut ko mākoņos ar flomāsteru. Mēs arī neredzam degošus krūmus, kur Dievs runā. Sometimes it's just about the circumstances that makes the difference between stepping out in faith and dying on the vine. Dažreiz ir tikai un vienīgi apstākļi, kas tev liek vai nu likt savu soli uz priekšu cerībā, ticībā. So we can see nuggets of truth in this book. Do you know what a nugget is? It's a little small thing at McDonald's. You can eat a chicken nugget. Like Chinese eat, yes. Okay. No. Like a nugget of gold. A nugget of gold. No. Okay. Okay. But sometimes we can find truths that apply to our lives. Un mēs varam tur atrast tādas mazas patiesības, kas ietekmē mūsu dzīvi. You know, God's going to put some Mordecais and some Esters in your life. Un Dievs var ielikt gan Esters, gan Mordehais tavā dzīvē. They will challenge you, they will encourage you. Viņi tevi izaicinās, viņi iedrošinās tevi. And he might even allow a Haman or two
to show you which direction you don't want to go in. Bet tavā dzīvē var arī ielikt kādu hamanu vai pat divus hamanus, kurš liks tev mainīt savā dzīvē kaut ko. Have you ran into a King Xerxes lately? Have you met up with King Xerxes? Vai tu neesi saticis arī savā dzīvē ķēniņus Artaxerxes? You know, they're all around us because they're fools. Viņi ir visapkārt that mums. God exists. Viņi ir vienkārši ķēniņi, viņi valda un viņi ir tādi dumji, viņi saka, ka Dievs neeksistē. But they end up with haphazard lives because they didn't take control over their lives. Viņi dzīvo varbūt izšķērdīgas dzīves, bet viņu dzīves nebeidzas laimīgi. Or they didn't submit to the control that God wanted to use over their lives. Vai viņi arī nepakļaujas tai kontrolē, ko Dievs grib, lai viņi pakļautos viņu dzīvēs. The king never took a stand on anything. Un ķēniņš, viņš ne uz kā, viņam nav uz ko pastāvēt. He had this big elaborate banquet for 180 days. Tam ķēniņam tātad bija bankets uz 180 dienu garumā. That's a lot of partying. Tad diezgan liela ballīte, ne? And he invited his queen to join him. Un viņš tagad aicina savu ķēniņu, lai tā pievienojas viņam. And she said no. Viņš saka, ne. And so what did the king do? Un ko ķēniņš dara? He got all of his male friends around him. Viņš saņem visus šos vīrus, kas viņam ir tie draugi apkārt. And he said, I don't know what to do. Viņš saka, es nezinu, ko darīt. And his friend said, Un draugs saka, ha. You got to do something drastic because all the other